Re, viss ēters ir te! Drošas mācības klātienē lielā mērā atkarīgas no gaisa kvalitātes. Taču mērījumi līdz šim atklājuši, ka lielākoties klasēs ogliskābās gāzes piesātinājums pārsniedz Pasaules veselības organizācijas ieteikumu, un tas liecina par sliktu ventilāciju. Lai varētu sekot līdzi gaisa kvalitātei telpā, valsts plāno apmaksāt mērierīču iegādi. Tam plānots tērēt 3,7 miljonus eiro. Turpina Zandozo Balode. Ja klases gaisā ir līdz 1000 ogliskābās gāzes jeb CO2 vienībām, Pasaules veselības organizācija to atzīst par labu. Taču mērījumi Latvijas skolās parādīja, ka lielākajā daļā mācību telpu ogliskābās gāzes piesātinājums nodarbību laikā pārsniedz ieteicamo, bet 16% CO2 norma ir pārsniegta pat divas reizes un vairāk. Savukārt laba gaisa kvalitāte ir vien 9% klašu, kurās veikti mērījumi. Skābekļa trūkums pasliktina mācību rezultātus un šādā slikti ventilētā telpā vieglāk inficēties ar vīrusiem. Lai katrs skolotājs varētu sekot līdzi gaisa kvalitātei klasē, Izglītības un zinātnes ministrija plāno līdz rudens beigām iegādāties vairāk nekā 13 tūkstošus ogliskābās gāzes mērītāju, kas tiktu izvietoti pilnīgi visās valsts un pašvaldību dibināto skolu mācību klasēs, sākot no pirmklasniekiem līdz vidusskolēniem. Šobrīd mēs sliecamies uz to, ka tas būtu oktobris vēlākais novembris, kad arī potenciāli varētu būt šis vīrusu sāsinājums. Tas nav tikai viens veids, kā varbūt šos riskus Covid izplatībai mazināt. Tā ir absolūti tāda, jau man liekas, mūsdienās pilnīgi normāla lieta, kam būtu jābūt katrā izglītības iestādē, arī katrā darba vietā, lai mēs nejūtamies noguruši, tad, kad mums trūkst skābekļa. Kāds ir ogliskābās gāzes piesātinājums mācību stundu beigās, Mārupes valsts ģimnāzijā nav mērīts. Direktors pieļauj, ka atšķirīgs tajos korpusos, kas būvēti nesen, un tajos, kas būvēti 70. Viņš pieļauj, ka gaisa kvalitāte varētu izrādīties nepārāk laba. Taču direktors līdz ar mērierīcēm gaidītu arī plānu, kā to uzlabot, ja gaiss izrādītos slikts. Mēs esam šo skolu siltinājuši, ja? Tā ir viena lieta. Nu, iespējams, ka mēs skolu nosiltinot, aizsēsot logos spraugus, ciet, mēs atkal nodaram kaut kādu otru ļaunumu. Vai ne? Tā kā es gaidu to, izmēram labi, bet tagad nesaka, tagad jūs visi darat, mēs izmērījam. Es domāju, tad jābūt ir kopīgam plānam. Jā, jo ļoti daudz naudas tērējam visam kam, un ja reiz izglītības ministrija par šo arī tagad tā kā satraucās, tad arī būtu labi, ka viņi arī par to mazliet vairāk domāt, ne tikai mērītu. Līdzīgi norāda arī Latvijas pašvaldību savienības eksperts, kurš uzsverot, ka mērījumi ir nepieciešami, vienlaikus piebilst, ka šim ir jābūt pirmajam, ne pēdējam solim rūpēs par gaisa kvalitāti skolās. Mēs šādā veidā tikai atbalstam, bet katrā ziņā ir nopietni jārisina problēma par monitoringu skolās, kā šo problēmu risināt ilgtermiņā. Pašvaldības vienas pašas to nespēj atrisināt bez nopietnas investīciju programmas. Tas ir tikai sākums. Un dabīgi, ka tas dos iespēju pašiem pedagogiem regulēt šo sistēmu un pievērst uzmanību. Jāpiebilst, ka pavasarī, kad skolām bija iespēja pieteikties uz 7 miljoniem eiro ventilācijas sistēmu pilnveidošanai, gandrīz 2 miljoni palika pāri, uz tiem neviens nepieteicās. Par tiem plānots iegādāties minētos CO2 mērītājus, bet trūkstošo summu no vajadzīgajiem kopumā 3,7 miljoniem pieliks no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. Tiklīdz valdība apstiprinās naudas piešķiršanu, Izglītības ministrija izsludinās iepirkumu. Ministri piebilst, līdz ar ierīcēm skolas saņems arī vadlīnijas, kā rīkoties, kad klasē būtiski pasliktināsies gaisa kvalitāte. Zandozo Balodē, Igars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.